Esiet sveicināti visi 1-1 TV skatītāji. Rubrika ģenerālis ar bukmēkaru pret un ar Jāni Pakalnu. Tēma šodien būs Čempionu līga. Un studijā esmu aicinājis savu veco draugu bukmēkaru Arvīdu Rasu. Sveiks, Arvīdi! Sveiks, jā! Un arī 1-1 TV futbola ekspertu Jāni Pakalnu. Sveiks, Jāni! Čau, čau! Nu ko, šodienas tēma mums ir Čempionu līga. Un jau rīt sākās kārtējā, un es tomēr gribētu sākt sarunu, ko jau, kā saka, jau virmuļo daudz internetā, tas ir, vai šis formāts, cik ilgi vēl dzīvos un vai būs jauns, un cik spēcīgi Superlīga tur, nu, kā saka, gaisa bojā. Jā, nu, pasaka savu versiju, kas notiek aiz kulisēs. Atkal to ar savu Superlīgu, bet... Nē, nu, interesanti... Jā, tas ir, es arī regulēju valsts, nāk ar Superlīgu vienmēr apmēram tieši tāds komentārs. Nē, es kāpēc, ka tie lielie klubi nav apmierināti ar to dzīvi. Nu, lielie klubi, kā gan jau Parīze, kuriem Francijā nav ko darīt, nav apmierināti, bet pirmkārt tam ir jau jauns formāts. Jā, nu, vat pastāstat, kāds, teiksim... No 21. Gada būs, nu, teiksim, tāds vecais Intertoto kausus, jeb trešā Eiropas līga. Un es gan līdz galam vēl neesmu iedziļinājies, kā tad tur notiks, tur kritīs ārā tie, kas atkal izskatīs kā grupā, un tad ies uz nākamo, tur Eiropas līga, katrā gadījumā būs atkal trīs grupu turnīri, tad Čempionu līga, UEFA Eiropas līga un Eiropas līga 2, nu it kā viņi tā tik Bet nosauc. Ko tie lielie klubi? Man interesē, bet kāpēc, lai viņi tur spēlēt? Nu, viņi tur noteikti, nu, lielie klubi visticamāk tur nespēlēs, bet ja runājam par Čempionu līgu, nu, es esmu noteikti pret Čempionu līgu, un es domāju, pret Čempionu līgu ir arī klubi, kas spēlē tādās līgās kā Spānija, spēlē tādās līgās kā Vācijā, Anglijā, varbūt Parīze gribētu, jā. Kāpēc? Tāpēc, kad tām līgām ir jau senas tradīcijas, līga, fani, tikko, piemēram, City zaudēja Noričai, nu, Norič uzsprāga, skaists stadions, nu, ja būs Superlīga, jā, visu laiku skaisti mači, bet pazaudēs tos līgas formātu, piemēram, Anglijā komandām jau pāris simts gadiem, un es domāju, tur, nu, Anglijas un Spānijas komandas tam nebūs pār. Varbūt tās kaut kāda Parīze, kas tur naudu sagrūdīs un šeiham vienalga uz to tradīcijām un tā tālāk, viņam varbūt tās būs interesi. Domāju, kāpēc tiem bagātiem jāuztur tie nabagie? Pasaka man lūdzu. Kur viņi uztur nabagi? Nu, Premjerlīgā, piemēram, ja tie top 6 klubi ir, kāpēc viņiem vēl nedabūt top 12 klubus, ar ko spēlēt? Nu, piemēram, Manchester City, kad koeficenti ir 35 uz spēle Norvič, ja? Nu, tāda nekad Superlīgā nebūs tāda koeficenta. Nu, bet tā ir viņa līga, viņa spēlē Čempionu līgā. Nu jā, bet komandā. Es tik saku, bet es saprotu, ka tā situācija vēl nav pilnīgi noskaidrojusies. Saprotu, domāju, ka... Anglija kā nācija ir mīnus nedaudz vairāk konservatīva nekā daudzas citas Tu pa Brexit valsts. Domā? Ne pa Brexit, vispār kā tā tradīcija ar futbolu, tā sestdiena, pulkstens, trīs pēcpusdienā, kas viņiem ir, viņiem tā ir bezmazēji nu, svēta lieta. Un, Ja kāds tur teiks, ka mēs tāpēkšņi Liverpooli, mēs tie iesim projām, jo Liverpooli nevēl to savu Premjerlīgu no lāgā uzvarējusi, vai ne? Un viņiem, faniem tur tas ir noteikti svarīgāk nekā kaut kāda Superlīga, what? Nu, viņš saprot Čempionu līgu, viņš saprot Premjerlīgu, FA kausu, nu, viņš saprot visus tos arī mazos kausiņus, kas viņiem tur ir. Superlīga vēl kaut kas, ar ko mēs tur spēlēsim, ja tas nozīmē nespēlēt Premjerlīgā. Jā, ceši vēl tādi Liverpools fani, viņi jau uz izbraukumu spēlēm brauc līdz, viņiem tur izbraukumu spēle 6 stundas, aizbraukt ar vilcienu, ok, viņi aizbrauc, bet ja viņiem tagad būs jābrauc, jāaldos citu valsti, tur es nezinu, nu, piemēram, tagad par Barcelonu jāspēlē, ok, nu, uzreiz atkal būs tās pārmērīgās cenas, pārmērīgie lidojumi un, nu, pazudīs tā, nu, kā rekurs saka, tradicionālā... Klausies, spēlētāji paliek dārgāk, viss process paliek dārgāk, naudu gribas vairāk. Spēlētāji paliek dārgāk, bet, piemēram, Spānijai šajā gadā superkausa izcīņa būs Katarā. Un, ļoti neapmierināt. Ļoti neapmierināt. Real Madrid ir neapmierināt, līdz ar to jau var piedāvās viņiem superkausa, to izveidoja La Liga, to vispār pateica La Liga, mēs tagad izveidosim superkausa Katarā. Nu, skaidrs, kāpēc tur tas ir izveidots, jo tur ir nauda. Un ne tikai fani, bet arī klubi paši, Peres, teica uzreiz, ka tās ir pilnīgas muļķības. Nu, viņiem vispār kārtām tur nebija jāspēlēt tajā superkausā. Tā kā, nu, tas arī uzreiz ir tāds, kā es saku, varbūt tās tāda Parīze. Bet es arī domāju, ka Parīze īsti redzējām, ko par jau parunāsimies arī ar Neymaru. Nu, tāpat tām galvenais jau ir fani. Ja nebūs fani, tam futbolam nebūs
neviens nenāks uz to stadionu, neviens neskatīsies to televīziju. Protams, tie, kas skatās caur televīziju, viņi redzēs tās spēles, bet vietējie... Nauda, nauda. Klubiem vajag vairāk naudas. NBA paskaties, kas notiek. Kā ceļās ienākumi? Čempionu līgā bagātiem klubiem vajag naudu. Ja viņi apvienosies tādā NBA futbolā, Tad maksās, pasaulē. Piemēram, 500 miljonus spēlētāju transferu. Tāpat tām drīzumā tā maksās. nu, bet tas jau, tā nauda jau plus mīnus. Skaidrs, ka klubi ir iemācījušies gudri mahinēt ar grāmatvedību, lai tik apiet visus tos... To mēs zinām FIFA Spānijā, kas notiek. FIFA Fair Play noteikumus un tam līdzīgi, jā. Bet tāpat laikā, nu, kas būs ieguvēji? Nu, it kā, ja būs tā vairāk naudas, tam pašam klubam, tā pašai Barcelonai un visiem tiem, nebūs jau Pagās, tā, ka viņiem... Tu esi pret NBA sistēmu, kā tāda, kā modeli, neesmu, kā bet, ekonomisko modeli. Iet runa pa ekonomisko modeli, tad neiet runa pa kaut kādu spēli. Problēma ir tā, saproti, kas Eiropā? Eiropā problēma sāksies ar to, ko nozīmē tiesības, ko nozīmē raidtiesības. Tad sāksies, iestāsies vēl kaut kāds Brexits, jo viņš vispār iestāsies, tad raidtiesības Eiropas Savienībā, raidtiesības ārpus Eiropas Savienības. Viņi tur nespēs vienoties vēl 5 gadus, kā to viss sadarīt. Amerikā tas ir, kāpēc NBA modelis strādā? Mēs runājam par vienu valsti un vienu komandu no Kanādas, kur to visu, kur ir viens lokālais tīkls. Ja? Līdz ar to, to vieglāk ir noslēgtās vienošanās un pārdot to tālāk. Kas ar Superlīgu tur tev sāksies? Katras valsts individuālās intereses, katras valsts televīzijas individuālās intereses, kas tev gribēs translēt. Ir jābūt būs... vienai lielai telekompānijai, principā, vienam no noteikumiem. Jā, ko mēs darīsim tur ar Krieviju? Krievija arī ir... Nē, nē, Krievija nemaz tur nespēlēs. Kā nespēlēs? Viņiem ir viena vieta uzreiz, automātiski jau pirmajā grozā, piemēram, čempionlīgas izlozē. Nu... Ne, es domāju, bet ja jau viņi tur ir tagad, jau UEFA ar viņiem rēķinās, ne jau tā vienkārši teikt. UEFA tur, UEFA neatteiksies. Ne, bet es domāju, ka tā Superlīga izvērtot, lai to Champions League visu laiku, nu, kaut kādā veidā ietekmēt, kaut kādā veidā, lai viņi pieņem labākus noteikumus. Es domāju, ka futbols ir tik sens sporta veids izveidojies vecajā Eiropas kontinentā, katrā valstī savas tradīcijas, ka tas vienkārši netiks pieļauts jau pašā startā. To varētu pēc tam skatīties. Ja klubi būtu par, protams, ekonomiski vienmēr visu kaut ko izdomāt, bet pašā startā jau nebūs par prezidenti un nebūs par arī fani. Un tas, nu, tur jau tālāk nebūs vairs izveidojoties tas, kas draud izveidojoties kaut kādai superlīgai, ja klubi sāks iet tur prom. Nu ko FIFA un UEFA izdarīs, viņi izdarīs tieši tāpat, ko izdarīja FIBA atradīs. Eirolīga. Pasties, nu kas mēs domājam, ka Eirolīgā nevarēja tas notikt, apsties. Izlas ar klubiem konfliktē. Nu, bet tas notiks arī, zaudē, tas notiks. Sporta veids zaudē. Ne, bet tieši tas bet arī tas notiks. Tas ir tas, ka viņi grib būt patstāvīgi. Bet visi jau spēlē savās līgās arī. Nu Real Madrid arī spēlē savā Spānijas līgā. Nē, es viss okay, es tik saku, kāpēc tie lielie klubi visu to sāk, nebūtu viņi sākuši, nebūtu arī tas runs. Labi, beidzam. Mēs tik gudri sākam tikai arī kam pašās beigās. Nu, iesim pie paša saldēdiena Champions Leagues, teiksim, apakšgrupas. Nu, iesim cauri visām apakšgrupām. Sāc varbūt, iesim visiem cauri visām grupām un ļoti īsu, varbūt Jānis iedos ļoti īsu komentāru par favorītiem. Nu, ko tu redzi, kā tu redzi, kuri pirmie divi stabili, kuri trešie un kuri galīgie tie outsideri, ja? Caur katru grupu iesim. Jā, jā, iesim caur A grupā. Kas piedalās A grupā nosauc? A grupa Parīze, Brugge, Madrids Real un Galatasaray. Es domāju, piedalās divas komandas, ir četras. Nu, atlūdzu, nu kāda interese šitenī grupā vispār ir? Interese ir par trešo vietu, bet nu, skaidrs, jā, ja mēs skatāmies uz tiem vecajiem gadiem, nu, pēdējiem 10 gadiem, parasti ir tikai 2-3 komandas, kas tāpat tām ielaužās starp tām pārējām 16 komandām, kuras spēlēs play-offos. Nu, tur 4, varbūt 5 kādā tur visu trakā kopējā gadā. Nu, vot, rekord te arī varam redzēt. Es domāju, vienkārši cīnīties Galatasaray ar Brugi. Nu, es domāju, Galatasaray būs trešajā vietā. Iedod savu vērtējumu, kurš ir favorīts šinī grupā numur 1. Jo ļoti svarīgi ir pirmā vieta, atcerēsimies, ja, kad negribētu atkal tur tikties. Ja, kā saka. Jā, nu tas arī jā, atkal. Tas ir relatīvi. Kāda izlozes būs, bet, nu jā, kā saka, relatīvi. Real Madrid uzvarēja ejot cauri visiem čempioniem pēdējā gadā un pirms tam uzvarēja ejot cauri nu, nečempioniem. Tā kā, tas arī vienmēr, bet es domāju, ļoti interesanti būs šī pirmā spēle. Uzreiz komandas tiekās savā starpā, jo nespēlēs Neymars, viņiem diskvalifikācija par to, ko viņš ielika sociālos tīklos pēc zaudējuma pret Manchester, par tiesnešiem. Tāpat nespēlēs Mbappé, viņam trauma.
Cavani ir uz jautājumu zīmes. Nu vispār Mbappé vēl nav, viņš ir individuāli sācis trenēt, tas tā vismaz internetā raksta, nu 2 dienu laikā, es domāju, viņš nespēlēs. Cavani uz jautājumu zīmes, visticamāk, viņš varētu sākt. Real Madridā sākt spēle, Sergio Ramosam ir jāizlaiž spēle par tīšu sarknās, ne, dzeltenās kartītes nopelnīšanu. Nacho ir jāizlaiž spēle līdz ar to, kas ir interesanti, viņiem būs centra aizsargs pāris Militao un Varāns, kurš oficiāli spēlēs kopā 30 minūtes tikai nospēlēšu. Tā kā šis te brazīlietis un Varāns, tie, tās ir vienīgās opcijas centra aizsargiem. Viņi tikās kaut kad play-off arā nesen. Jā, viņam atturbīs labi. Play-off arī tikušies Madrida, viņus vienmēr ir iztur. Jā, jā, nu tāpēc es domāju, tur kaut kāds... Un grupā arī viņi tikās. Jā. Tā es domāju, vienkārši sadalīst pirmo un otro vietu un... Neimāram tur šobrīd arī nav labākā situācija ultras viņš tur. Bet redz viņš no galvas līdz kājai nobērt. Viņš paņēma iesiet golu izšķirošu un visu un tiem mucas ciet uzreiz. Nē, nu mucas ciet viņam nebija, viņš kā izteicās, es tagad spēlēšu katru spēli kā izbraukuma spēli. Viņi tur viņu ļoti labi. Trīsstāvīgos vārtos no Arvī, tev ir no bookmaker viedokļa. Nu kā no pēc kaucenē favorīts viņš ir kā Madrid numur 2. Ar visu to kā viņš spēlē, ar visu to. Viņš spēles tagad bet, Barcelonas fans, viņš Real Madrid. Real Madrid tak par Barcelonu. Nē, nu kā aizgāja Ronaldo prom, mēs redzam Real Madrid ir reāls problēmas. Labi, bet iemesls, kāpēc ir šādi koeficienti uz doto brīdi. Pirmais mačs Parīzē reāli iespējams viss tavs zvaigžņotais trio nav. No, kā rezultātā tas arī ietekmē koeficientus uz uzvaru grupā, bet uz uzvaru grupā īsti tur nav nekādas vērtības ne uz vienu, ne uz otru, lai cik tas banāli neklausītos. Tie koeficienti 1.06 un 1.1 uz iziešanu šīm divām komandām no grupas. Abi divi ir kaut kādā ziņā pat varētu teikt vērtību, jo nu, objektīvi varbūt jābūt 1.03 un 1.05. Bet tomēr nav, ja? Tomēr nav, tas tāpēc... Tomēr, ka Brugge un Galatasarays vēl kaut kā var pabojāt, neredz? Nevar. Nevar, nekādīgi, ne pie kādiem noteikumiem. Neredzu. Bet atceramies, kas bija pagājušās tūrēs, pagājušās gados arī kaut kādas komandas izpeld, ja, iesākt tur tāpat Liverpool knapi. Nu labi, bet viņi jau cienās, nu, necīnās pret Brugge, bet cīnās pret Napoli. Labi, M, B grupa. Bairns, Tottenhams, Olimpiakas, Severins Vaz. Tas pats stāsts, ja? Kas pirmā, kas grupā A? Plus mīnus. Plus mīnus, vienīgais te jāuzmanās ir no Cervenas. Nevis jāuzmanās tādā ziņā, kad no skatītāji. Es domāju, ka niekodīs. Bet izbraukums spēlēs, atcerēsimies pagājušo, Liverpool zaudēja. Vienīgais zaudējums, vispār, nemaldos visā Champions Leagues. Nē, viņi Barcelonai vēl zaudēja. Jā, viņi Barcelonai vēl zaudēja jā. Pusfinālā, bet nu, tad viņi Cervena arī pārspēja Champions Leagues uzvarētājs. Es domāju, Kā ir koeficientiem interesi pēc, lai tu varētu? Uz ko spēli? Uz šitām, uz otro grupu. Uz otro grupu? Nu, Bayerns ir favorīts, koeficients 1.5. Patiesībā tur es redzu pat nelielu vērtību uz Bayernu ir uz šādu koeficientu. Jebkas, kas ir 1.45, varētu būt pat nelielu vērtību. Tottenham 2.45, un tad jau no Olimpiakos 2.1, Zvezda 51. Nu, uz iziešanu. Pavisam citu koeficientu nekā, piemēram, Cervena Zvezda absolūtais. Šitas pastarīts. Nē, tas ir skaidrs, ka jebkurā gadījumā, es domāju, divreiz pēc kārtas, lai viņi tagad arī atkal grandiem ņemt nost. Nu, vienīgais tas, ka Tottenhamai sezona nav sāksies pārāk labi, bet arī Bayern šobrīd ir uz pārbūs. Un tur vienīgais, kas tur sita gols, ir Lewandowskis. Bet, nu, jebkurā gadījumā, es pastāvēju bez pārsteigumiem. Līmenis ir augsts. Tāpatām būs par 99% Bayerns un Tottenham jau ir iekāpuši play-offs. Kad ir Bayern pēdējā, ar ko viņiem pēdējā spēle grupā tur? Pēdējā spēle grupā, Champions League grupā. Tas jā. Nē, man ir tīri no tā viedokļa, kad Antužāns ir pieteikts sastāvā. Ja tev ir jāspēlē ar kaut kādu, ja tev ir jāspēlē pēdējais mačs, kurš neko nenozīmē, nu tad teorētiski viņš var iziet sastāvā, nu viņš var iziet. Jānis pateiks, kurš pēdējais latvietis piedalījās, bet nu vēl pagaidām kādu laiku neviens nav. Pret Tottenham pēdējais, nu nav viņam tur izcerības. Nu jā, nu visdrīzāk, bet nē, nu nesaka ne hop, nu Tottenham jau arī var atpalikt 4 punkti un viss. AMC grupa. Te ir bijuši interesantāka situācija, te ir viens favorīts un trīs tādi. Kā teikt... Un te ir viena komanda, kas jau ir iesauļojusi. Jā, jā. Nu, un pakomentē varbūt tās trīs komandas, kur tu redzi, kurš ir favorīts Atalanta, man liekas, tāds lielais vispār tāds melnais zirdziņš. Ja? Nu, es teiktu, ka favorītam varbūt vajadzētu būt Doņeksas Šahtaram. Kā vienmēr, ja? Viņa tomēr pieredze. Es domāju, jā, pieredze, bet Atalanta, tomēr Itālijas čempionāta, es domāju, bieži vien nenovērtē līdz galam, kāds viņam ir. Bet arī Zagrebs Dinamo, es domāju, Horvātija nevienam nebūs patīkami braukt. Un atkal tā pati situācija. Es domāju, nu, mēs varam nedaudz augstāk uzlikt Šahtaru, varbūt nedaudz uzlikt Atalantu, bet šīs trīs komandas ļoti interesanti grupas. Citīsies savā starpā, ja? Nu, City nesitīsies, City bet būs... Bet te, ko dalīt, te ir otrā vieta, trešā un ceturtais paliek bez nekā. Nu, viens būs liekais, es domāju, vienalga.
Dinamo vai Šaktar, viņi abi divi būs priecīgi Arvīd. Par otro trešo. Nē, man viedokļa... ir bookmaker. Nē, no koeficentu viedokļa es, lai arī Atalanta arī pēc koeficentiem ir numur divi, es arī turpat redzu, nu, minimāli. Koeficents 1, Atalanta ir otrā, jā, pēc koeficenta. Uz iziešanu ārā 1,75, nu, jau kas, kas ir 1,70, ir tāds minimāls value. Nu, jau vēl koeficents līdz rītdienā var nedaudz uzkāpt. Šaktars ir, nu, es nezinu, pēdējos gadus es esmu, jā, viņi turpina to pašu to tradīciju, bet, nu, īsti tā rezultāta, viņi var iekošu pirmajā spēlē varbūt kādam, bet pēc tam jau tā, nosaukums viņi... ir labs. Viņi vienkārši spēlē nu, citu. Tas ir it kā vairāk uz vārde, jā, un cilvēki vienkārši nezin, kas ir Atalanta, kaut gan patiesībā no Latvijas tiešais reiss uz Bergamo aizlido, un tu vari tikt... Atalanta ir otrā, trešā, kas ir? Šaktars? Šaktars un Zagreba ir pārliecinoši pēdējā. Staidrs, jā. Bet katrā ziņā no Rīgas uz Bergamo tiešais reiss ir. Nu tā varam vienmēr, vienmēr var aizlidot. O, tas ir ļoti labi, ļoti labs fakts, paldies Arvīd. Nu, ejam D grupa, nu, šeit ir pagājušā play-off lielākie, kā teikt, pretinieki, kur notika diezgan liela intriga starp Juventus un Atletico, atceramies no 0-2-3-0, ja. Nu, teik ko dalīt viņiem pa D grupā tagad. Ir tur kaut kas, tur būs kaut kas, man. Atkal, nu, ja var vilkt atkal šos tradīcijas, Ronaldo atgriežas Madridē. Tas arī no vienas puses skaisti atkal būs, bet nebūs arī vienkārši pret Leverkusen, bet nu atkal es negaidu kaut kāds pārsteigums šeit, tāpat tām domāju, ka Atletico un Juventus sadalīs pirmo un otro vietu, kaut gan šobrīd ļoti labi sākuši Atletico Madrid ir Spānijas līga tikko gan piedzīvoja pirmo Jā. Zaudējumu, bet... Bet tā spēle viņam, nu, kādi tādi palikusi, nekas nav pamainies. Treneris stils... Viņi jau tā spēlēja 7 gadus. Jā, bet viņiem aiziet līderi prom vai aiziet kas, viņi nekas nemainās. Tomēr Godīns aizgāja prom un... Redzēs kā viņi izskatīsies, kad tev sāksies spēles, nevis tur vienreiz nedēļā, kad tev jāspēlē, jā, bet kad tev sāksies kā tikas galā viss tas jaunais kodols, kā jaunie spēlētāji, tas pats Felix, kā viņš spēs pielāgoties tam ritmam ļoti efektīvi. Griezmanns aizgāja, Godīns tomēr divi tādi pamats spēlētāji. Nu, tripiešs, nu, Godīns jau vecums viņam tomēr. Nu, jā, bet viņš jau tomēr bija tāds, nu, viņš tāds ģērbtuvs cilvēks, es domāju. Nu, tas var būt tās, bet arī tagad atnāca tripiešs, tomēr pagājušā gadā finālists. Es domāju, viņiem laba komanda arī labi izskatījās, jā, kā teica arī pēdējā spēlē Spānijas līgā, diezgan īstumā, ne, nu, Basku valstī sarežģīt pret Real Sociedad 2-0 arī zaudēja, bet es domāju, grupā tāpatām nu, baigie pārsteigumi nebūs. Ja, Arvīd, dod koeficents, man lūdzu. Juventus 1-6, Atletico 2-5. Leverkusen Lokomotīva? Leverkusen 12-50 uz uzvaru, uz iziešanu 3-25. Nu, tas tā, tur jābūt nedaudz tādam... Tā kā Leverkusen ir tāds vispār, nu nav tāds patīkams pretinieks. Nu, nav patīkams pretinieks, bet tepat laikā nu, viņš ir klase zemāks. Un, nu, Lokomotīva slavenā. Jā, kas? Krievi. Atradīs veidu, kā paši savu iešaut kājā, pat ja viņiem būs iespēja kaut ko izdarīt. Nu, tas ir tāds standartiņš. Labi, ejam tālāk. Grupa E, tur arī stāsts tas pats, kas A, B grupā. Divi absolūtie favorīti, Liverpool, Napoli, Salzburg, Genk. Nu, Genk ir totāls outsiders tajā grupā. Nu, Salzburg, nu, viņi ir atkal klase zemāk par Napoli. Nu, ir nepilnīgi, lai viņi tiktu it kā ārā no grupas uz play-offiem. Nu, kaut kāds pārsteigums tur tā kā nedaudz ir vajadzīgs. Jā, jānospēlē Napolīzam savu līmeņu. Totāls favorīts ir Liverpool, koeficents 1,50 uz uzvaru. Manuprāt, viņi ir daudz pārliecinošāks favorīts arī pēc snieguma šobrīd, ko mēs redzam, kā viņi ir spēlējuši sezonas sākumā. Es uzskatu, ja kas ir virs 1-30 uz viņu uzvaru grupā, ir savā ziņā pat kaut kāda vērtība. Tā kā, nu, pieejams 1-50. Jānim ļoti patīk Liverpoola un pakomentē lūdzu, kas viņus gaida šogad? Atceriesimies, pagājušā sezona grupā bija diezgan neveiksmīga grupā spēle. Tieši Napoli varēja pielikt kāju. Pēdējā sekundē Bekers pierādīja, kāpēc par viņu jāmaksā 70 miljonus. Napoli būtu iestuši, Milīgs būtu iesits un arī tur tā visu pasaka, Liverpools būtu beigusies. Kam vispār vajadzēja beigties. Tad Barcelona būtu čempions, ja? Tas ir joks bija. Bet katrā gadījumā nu, Liverpoola, kā tu pats minēji, pagājušajā gads Premier League labi, bet Champions League slikti. Bet tāpat tam ļoti labi sākuši Liverpool un pieredzi atkal Champions League, es domāju. Saspēlētība jau augstā līmenī. Un arī Napoli labi sākuši ir ne Spānijas, bet Itālijas līga. Vienīgais zaudējums piedzīvots
pēdējās sekundēs, kur Koulibaly, viens no šobrīd lenktākajiem aizsargiem, iesit savos vārtos pret Juventus. No 3-0 atspēlēs uz 3-3. Jā, tas bija. Un tomēr Carlo Ancelotti. Tas bija baigais mačs. Viņi vinnēja pēc tam 4-3 Fiorentina. Juventus vinnēja, jā. Juventus vinnēja 4-3. Nē, bet es saku, bija vēl viena spēle Napolī ar Fiorentīnu, arī 4-3. Tā kā tur ir lielais futbols, iet vaļā tagad neskapēc. Uzbrukums ir, tur Jorente arī ir, bet viņiem ļoti laba aizsardzība, tiešām Koulibaly šobrīd viens no tādiem meklētākajiem aizsargiem. Un Zalcburga, es domāju, ja vienkārši jāizdara visu, lai būtu trešajā vietā. Kādu koeficentu visu kopējā, tad interesanti. 1-50, 2-75 uz Napolī, 14 uz Zalcburga, Genk 81. Genk galīgais outsiders, ja? Nu, labi, F grupa. Nu, šeit ir bišķi interesantāk. Šeit jau ir trīs komandas, manuprāt, tāpēc, ka, nu, Barcelonai mēs redzam, kas tur notiek komandā. Viņi diezgan pārbūvu notiek, zināmā veidā, ja, kaut kāda. Bet, nu, kamēr viņi atradīs spēli, viņi arī var izbraukumā kaut kur norauties. Un viņa izbraukums spēles ir ļoti slikts parasti. Tātad Barcelona, Dortmund, Inter un Slavija Prāga. Nu, Inter arī jauns treneris ir ambiciozs, es domāju, tā kā Jāne. Es domāju, šeit Barcelonai lielākās problēmas varētu būt ar to, kad pirmkārtam Dortmund uzbrukoša komanda. Barcelonai šobrīd milzīgas problēmas ir aizsardzībā. Viņi kā vienmēr. Katrā spēlē ir ielaiduši vārtus, līdz ar to nav stabilitāte. Tāpat arī Spānijas līga nav sākuši labi, Messi traumas, nespēja atrast sevi citi spēlētāji. Nu, jaunā, viņi pilnīgi pārbūva, iznāk jauni spēlētāji. Es domāju, ka Fatih, nu, atnāk 16-gadīgs Fatih un iesiet 5 gols. Viņš jau, nu kā, nu vienkārši traumas ir šobrīd, bet nu jā, bet iznāk cilvēks, vai viņš tur spēlēs, tāpat tam Lenglē un Tuti varētu būt atpakaļ, bet šobrīd jautājums vienkārši ir par to, vai būs Messi atpakaļ. Ja nebūs Messi atpakaļ, viņam nebūs viņš šo spēle Dortmundā. Nu, vispār uz to grupu, uz grupu turnīru. Ja būs atpakaļ uz grupu turnīru, tad viss būs kārtībā. Messi var uzvarēt arī ar 10 kokiem iziet ārā. Bet man liekas, ka viņi bez Messi arī var nospēlēt tagad. Nu. Es paskatījos, ka ja Suarez ir atpakaļ, tad tomēr ir labāk. Suarez, Griezmanns, tomēr tur tā spēle ir. Nē, nu, protams, viņi jebkurā gadījumā ir šīs grupas favorīti, un tas ir skaidrs, bet var ja tāda mēs situācija būt, ka viņi var netikt? Nē. Arveid, nu kādi tie koeficenti? Koeficents uz Barcelonas tikšanā ārā 1-0-7, tikai īpaši baigmējums uz to ne, viens netic. Viņi pēc koeficentiem ir pārliecinoši favorīts, bet tas koeficents uz uzvaru grupā 1-35, tas ir reāli uz vārdu, uz to, kad, nu, uz vārdu un uz to, kad Bukī gaida jau to, kad nu, cilvēki liks uz Barcelonu. Tāpēc, kad un zaudēs. Lai psiholoģiski cilvēkam uzlikt uz Dortmundu vai uz Interu uzvaru, tev ir jāpārvar tas lielais slieksnis, jāpārkāpi, kad es likšu pret Messi, es likšu pret šo Blaugrana, ja, es, nu kā, nu kā, ja, nu, apmēram savā nu galvā, ja, kā tu var uzlikt. Bet atceramies ar vēsturi ar Inter Barcelonai, nav sevišķi veiksmīgi. Nu, Barcelonai tu var atrast daudz lietas, kas ir vēsturē, ja, Mourinho bija Inters, tomēr viņš tur izsit vienu gadu ārā, tā kā Interā, ko tu pakomentēsi par Inter, par jauno treneru, par konceptu un par, nu, Dortmund, tad mēs pazīstam bišķi, bet Inters tāds, tad tāds interesants stāsts. Būs pastīsimies, kā spēlēs Lukaku ar Sančesu. Jā, nu. Interā nu, būs interesanti tas pats, jā, ko tu pinēji Konte tagad aizgājis. Un, viņš ir treneris uzvarētājs kaut kādā formā. Jā, nu, jā viņš nav tāds tā kā klops. Viņš, viņam nevajag 5 sezonas un varbūt viņš tiek tajā uzvarēs Premier League. Viņš var atnākt vienā uzvarēt un aiziet uzreiz arī. Bet, nu, kā jau Arvīds teica, nu, bez, ar vārdu šeit arī, ne tikai ar vārdu spēlē bookmaker, ar vārdu spēlēsies viņi paši mājās. No kampā viņi, kā saka, var spēlēt arī ar 10 kokiem, un tomēr, ja būs Messi, tāpatām tas Dortmund un Inter aizbrauks, un viņiem trīcēs kājas. Un bet labi, bet Interam ir šans tikt daudz otrā vietā. Bet es jau saku, ka Slavija… Pa to es tev gribēju teikt. Es jau saku, ka Slavija atņems punktus. Noteikti, arī kādam, ja? Noteikti. Es runāju ar Dāvi Ikaunieku, viņš teica, ka tās Slavijas, tur viss būs izpirks, tur būs slimi fani, un nu, nepatiks tām komandām. Čehija futbols tomēr es drīzāk teiktu, ka Dortmund vai Inter tur atņems punktu, zaudēs punktus kaut kādu nešķirt. Nu, Slavija katrā gadījumā ar 0 punktiem, es domāju, grupā nepaliks. A kādi kopējie tie koeficenti? Nu, Barcelona 1-35, Dortmund 4-60, Inter 6-50, Slavija 101. No visām grupām, jā, Slavijai visaugstākais koeficents no visām grupām, uz uzvaru grupā tādā ziņā līdz ar to. Bet es redzu minimālu value, es redzu uz Dortmundas uzvaru grupā. Jeb kas, kas cik tur ir? 4,60, nu, koeficents virs 4,25 ir savā ziņā kaut kāda vērtība.
Bet lielāks vēl ir uz Dortmundas iziešanu ārā, jo koeficients ir 1,45, oj, 1,65, bet nu, es redzu virs 1,45, 1,50 ir kaut kāda vērtība. Tā kā viņi diezgan vispār augstu vērtējās vispār bukmēkeru vidū. Labi, ejam tālāk. Nu, šitā grupa nākošā ir vispār kaut kāds interesants stāsts. Jā. Zenīts, Benfica, Lyon, Leipzig. Nu, tev vienalga, kur komanda var tikt? Nē. Nē. Nē, nu labi, Jāni, tad pakomentē. Nu, vismaz te tādu parastam skatītājs ieskatās, nu viss tāds nav. Domāju, kurš te ir favorīts? Leipzig. Leipzig ar Benfica, es teiktu tā. Nu, kaut gan Lyon arī. Nu, Zenīts, es domāju, no tiem visām komandām ir atkritēji. Uzreiz, jā. Krievu gan tā nedomā. Nu, ne jau tālu atkritēji. Nu, Krievu var daudz ko domāt šajā pasaulē. Jā, nē, tic man. Krievi nedomā, ka Zenīts ir kaut kādas tur. Nu labi, bet Zenīts viņiem ir Zenīts vienmēr. Nu, Zenīts ir Zenīts, okay, jā, viss ir forši, Peterburga, viss baigi skaisti pilsēta un tamlīdzīgi, bet... Nopirkt Barcelonas spēlētāji ļoti dārgi, tā kā gaidīs, ka viņš vilka komandu. Kur jau pirmajā spēlē jau pateica, traum, brauc jā. Mājās. Jā. Es domāju, jā, nu kā Arvids arī teica. Nu tad tu, tavs, teiksim, variants ir Leipzig, jā? Leipzig un Benfica tomēr, Fekirs aizgāja. Un Lyon, jā, Lyon, arī, teiksim, tomēr nu, saku, favorīts Francijā. Fekirs aizgāja, Mendy aizgāja, jā. Tā kā es domāju... Vietā nav nekas tur tāds atbilstošs. Nu, viņiem vienmēr ir tādi labi jaunie spēlētāji, ļoti labi viņi paņem. Un pārsā paņem atkritējs no Parīzes. Nu jā, un pēc tam sāk viņi spēlēt. Jā, nu, tagad viens no tādiem arī ir. Tā kā es domāju, jā, Benfica, Leipzig, bet, protams, Lyon kaut ko var parādīt, bet tā nav vairs tā Lyon, kas agrāk bija. Nē, nu, zikā, Benfica arī, nu, viņam ir Joao Felix ir projām, nu, tas no lielākais tāds, tas nav tā, ka Benfica ir izkļuvusi tā sveikā cauri arī no pagājušās sezonas bez sastāv zaudējumiem, tā kā tās komandas ne jau vēl, viņām abām ir 1,85 uz tikšanu ārā no savas grupas, jā. Abiem, gan nu, Leipzigai, gan Benfica, jā? Nē, Benfica un Lyonai, tas ir, nu, viņas tiek vērtētas, nu, starp viņām izšķirsies tas, Leipzig ir favorīts numur 1 grupā, koeficients 2,5 uz uzvaru un koeficients 1,45 uz tikšanu ārā. Bet, nu, ļoti līdzīgi vispār. Ja ļoti līdzīgi, bet patiesībā tieši dēļ tā, ka visi uzskata ļoti līdzīgi, tieši dēļ tā, ka psiholoģiskais faktors arī no cilvēka puses. Šeit es arī redzu tās priekš manis personīgi no grupu turnīra ir divas labākās likmes, kas ir Leipzigas uzvara 2,5 grupā. Un Leipzigas iziešana no grupas ārā 1,65. Nu, tur ir proporcionāls lielākais value starp visu. Nu, varbūt vienīgi vēl Liverpool 1,50 uz uzvaru savā grupā. Tā kā. Labi. Nu ko, tad ejam pēdējā grupa. H, Chelsea, Ajax, Valencia un Lošč. Bet ko es gribētu pateikt? Nu, ka, teiksim, Chelsea ir jauns treners. Ajax arī tāda bišķi komanda, patīrīt bišķi. Nu, un Valencia noņēma treneru un vispār tur nav saprotams. Kas te, Jāni, tavuprāt? Pirmkārt, Chelsea nebūs nemazām tik viegli, nevis viegli, bet pārbaudījums ir, jo Franks Lampards debitēs Čempionu līgā kā treners. Un, pagaidām sākumā rādīja tādu smagnējas sniegumu, bet tagad ir aizgājuši tiem jauniem spēlētājiem Tamiem Abrahamam. Es domāju, ka viss būs kārtībā. Ajax ir zaudējuši savus stārus, kurus... Kaut kādā ziņā jau skaidrs bija, ka viņi zaudēs viņiem tāds, un, jā, tāds models, Frenkis de Jongs, jā, de Rons arī, manuprāt, aizgāja. Un attiecīgi, vai viņi spēs noturēt to pagājušā gada to sniegumu, protams, ka es teiktu, ka nē, tik tālu netiks. Tās, bet Valencija arī problēmas tagad. Pārsteigums. Viņam treneri nomainīja, un viņi tik labi spēlē. Bet viss ir relatīvi tās, tā pieredze tomēr tā patām tajās. Viņiem, nu, problēmas, jā, viņi zaudēja Celta Vigo, bet viņi zaudēja Barcelonai, nu, uzvar pret Mallorca ir nešķirts pret Real Sociedad, bet tur bet pats spēle kaut kā nepārliecinājas. Es skatījos pārspēles. Arvīd, iedod koeficients, lūdzu. Chelsea tiek uzskatīts par favorītu. Cik? 1,85 uz uzvaru grupā. Stabil, vērtības jā, nav nekādas. Jā. Ajax 3,85 uz uzvaru grupā. Jā, arī īsti nekādas vērtības. Kāpēc? Tāpēc, ka tas sastāvs ir viss izplūkāts, kas bija gaidāms. Arī iepriekš, tā, kad 90. Viņi tur spīdēja, vai ne? Nē, bet pagājuši gadu jau arī tāds pats situācija bija pirms sezonas. Nes, kāpēc Ajax uzpeldēja? Viņiem tā akadēmija, protams, jautājums, vai viņi no akadēmijas... Vai tur vietā kādu var ielikt? Vai tu vari izvokt divus gadus pēc kārtas pilnīgi jaunas čaļas? Kāpēc Chelsea ir, nu, tas koeficients nav nekāds, nu, Lampards bišķi veido nedaudz savādāk to filozofiju. Jā, nu, vēl ticība nav tajai komandai. Zini kā, viņš mēģina radīt to komandu, lai viņa atkal ir interesanti tam vidējiem fanam, jā, nevis mēs te sapērkam visus pēc kārtas,
bet strādāt, censties no iekšienes pilnveidot to sastāvu no tās akadēmijas savus arvien vairāk, ja ne jau velti. Viņš un viss treneru korpus ļoti daudz piedalās tieši treniņu procesā arī jauniešu komandām, kas padarīs to interesanti. Vienīgais, kur kaut kāds no koeficentu viedokļa ir vēlju, tā ir Valencija 4.30, jā, koeficents uz uzvaru. Uz uzvaru grupā. Un cik grupā tiks? Ja tiks? 1.90 ir koeficents, nu, tur tas vēlju tāds 1.80, virs 1.80 varbūt ir vēlju, bet, nu, ja tu man prasies, es tā kā kaut kā man prasītos nedaudz augstāts koeficents, lai es uzliktu kaut ko, bet, nu, tas 4.30 vismaz salīdzinājumā ar citām komandām vismaz ir kaut kāds vēlju. Mm-hmm. Bet tā grupa ir patiesībā no manas skatu punkta iespējams tāda visneprognozējamākā, jo Chelsea var paklapt pret jebkuru no tiem izbraukumā. Lille ir tā kā outsiders no šajā grupā teorētiski, bet tāpēc es saku, jebkurš klubs no šiem pret jebkuru klubu izbraukumā var paklapt. Jautājums, kura komanda izbraukumā šeit vairāk un mazāk nospēlēs vislabāk, tā arī visdrīzāk būs tā pirmā otrā vieta. Jā, es domāju, tās pēdējās G, pat īstumā F, G, H grupas būs iespējams visvairāk interesantākās. Nu, nav divas komandas, kas jau ir tādas apmēram pa 95% nākamajā kārtā. Nu, ko, pabeiguši mēs esam apakšgrupas favorīts paanalizēt. Nu, tagad ņemsim, grūti jau mums būs, bet jāpaņem ir viss kopējais sezonas favorīti. Ja? Paskatieties, Arvīd, kas varbūt mums uzliec arī viens sezonas favorīts, ja ir tādi. Ja? Un principā, nu, iedodiet savu redzējumu. Redzējumu, kā pagājuši gadu notika viss tas play-offs un viss tas arī... Kāda bija situācija pagājuši gadu? Tu atceries, teiksim, Liverpool ar finālā ar Tottenham? Nu, cik bija koeficents pirms sezonas? Nu, to neviens tagad... Nē, bet tas ir tas, ka neprognozējam, jā, tā Champions League. Nu, neviens... Nu, nav īsti neprognozējami, ja mēs skatāmies uz tiem 6 play-offiem, pēdējām 16 komandām. Nē, 16, jā, iet runa. Bet paskatāmies tās pēdējos 10 gadus. Nu, visu laiku jau tur tajos ceturtfinālos, pusfinālos figurē viena komanda. Nu, tev jāuzsit uz Spāņiem. Nu, vienā gadā tev no 7 neveiksies, jo atnāks kaut kāda Angļa, atnāks kaut kāda vācieši. Bezgod atnākuši Angļa, atnāks vācieši. Bayern, principā, nevis vācieši, bet Bayerns atnāks. Bet pārējo reizi jau tur, kas tur tiekās? Atlētiko Madrid. Tur nāk Real Madrid, Barcelona, Juventus, nu, viens tās pašas komandas. Tā kā, es domāju, no tāda viedokļa Champions League ir diezgan paredzama. Nu, uzvarētājs, domāju, fināls. Nu, uzvarētājs, nu, jā. Man šobrīd nu, kādi ir izskatās favorīti? Es šobrīd redzu 6 komandas, labi, kas ir reāli vienāk. Kurš ir galvenais favorīts? Favorīts numur 1 ir Man City. Cik? 4.30, kas ir 4.30. Vienkārši... Var likt naudu uz Man City uzvaru, Jānīt? Ko? Naudu var likt vienmēr. Uzlikt tev uz jebko jautājumus, vai viņi beidzot uzvarēja? Ja tu jautā, vai es savu naudu liktu? Jā, es runāju. Es savu naudu neliktu uz Manchester City. Ļoti labi. Uz ko tu uzlikt? No šīm komandām? Zini kā, es skatos uz to nedaudz savādāk. Nē, es skatos nedaudz savādāk. Ņemot vērā, es redzu reāli 6 komandas, kas var vinnēt šo turnīru. Un, šitie visi ir 6, šitie? Nu, top 6, un tā viena no tām 6 ir tāda, kur neredzu īsti kaut kā ticības, nav tas ir Paris Saint-Germain. Ja? Nu, bet ja visi 3 būs atpakaļ? Sāksim ar to vienu, visdrīzāk, iespējams, ap jauno gadu var aizfraktēt kaut kur citur. Ja? Tā kā tas arī nav izslēgts. Paris ir dzimuši zaudātāji, tāpat kā Liverpool. Nu, tā tu teici pagājušajā gadā, ja? Nu viņi paņēma un uzvarēja. Bet no tām komandām, ko es teiktu, nu vienīgais Champions līgā zaudētāji. Nē, zaudētāji viņi ir dzimuši Anglijas Premier līgā. Nu pagaidi, viņi tik daudz titulus izcīnījuši, cik nevien. Nevien Premier līgas titulu nav izcīnījuši Liverpool. Kad? Vispār? Premier līgas titulu nav. Tieši par tevi es tests. No 90. gada. No 93. gada neviena titula nav izcīnījuši. Tā ir Premier līga Anglijas. Nu jā, bet cik tev viņi pirms tam izcīnīja? Tā ir pirmā divīzijas tituls. Bet grozies, ka gribu. No šīm top 6 komandām, pēc koeficenta vienīgais, uz ko es reāli redzu jēgu kaut kādu uzlikt, ir Juventus. Pēc koeficenta ne Barcelona, tur, ne Man City, ne Liverpool. Kur kāpēc? Koeficents priekš manis, lai es domātu, kad ir vērts uzlikt. 12, jā, uz Juventus. Tas ir vienīgais. Tāpēc, ka ja es redzu 6 komandas, uz kurām, kuras tiešām, manuprāt, var pacelt titulu, un visām tām citām tas koeficents priekš manis ir krietni par zemu, lai es uz viņām vispār uzliktu. Bayern, es neredzu, ka viņi varētu izcīnīt titulu ar savu visu pārbūvi, ar sastāvu maiņu. Atletico, nu,
Nu, viņi tā, man, bet viņi vispār kaus komandi atlētikā. Viņi ir tā, ne, nu, kapļa komanda, bet tāpat laikā, zin kā, es domāju, ka šis ir viens gads par ātru vēl. Viņiem ir tomēr jādabūt tas kodols atpakaļ kopā un tā. Tottenham, Chelsea, nu, es kaut kā neredzu. Tottenham arī vismaz pēc snieguma rātas, ka ir rezultāti, viņi tur tabulā ir kaut kur augstāk, jā, bet pēc tā expected goals un expected points Tottenhamai pēc idejas būtu jābūt 14. Vietā šobrīd kaut kur Premier līgā. Nu, tad sniega... tavs favorīts numur viens ir Juventus. Juventus. Ar koeficientu 12. Jāneit? Nu, es skatās uz tām visām komandām. Nu, favorīts skaidrs tur ir Citys un nu, negribētas tur likt Barcelona gan. Nu, arī viss... Tur viss ir atkarīgs no Messi, pilnīgi viss, bet otrs noteikti es piekrītīšu Arvīdam, ko saka par Juventus. Es viņus liktu, ar, ja pēc koeficienta nedaudz zamāku koeficientu, ja lielāku iespējamību, ka viņi uzvarēs, jo tomēr nu, pagājušajā gadā arī viņi paklupa tieši pret Ajax un paklupa nu, tādā spēlē, izmā, kur viņi varēja uzvarēt, un tur vienmēr ir Cristiano Ronaldo efekts, Champions League karals. Nu, viņam vien jābūt ir kā vienam no favorītam un es arī pārsā viņam uzticos viņš arī pārsā nepiemīt. Kā mums ir vienprātība, es skatos. Nē, nu, mēs liekam uz Cristiano Ronaldo. Mēs šeit bišķi gudrāk spriežam, ja, nevis tikai to. Ai, City favorīts, bet tur nav nu, vērtības. Bet City kaut kādā visšās, nu tas futbols nu, kaut, ir labs. Ne, viņam bišķiņ pietrūks. Nu bišķiņ pietrūks, bet tur ir tas stāsts, kad Lai... Nu, nē, bišķiņiem nepietrūkst. Viņi ceturtajā finālā uz laiku izkrīt. Nu, labi, bet vispār, tā, nu, viņi spēles... Nē, mēs varam runāt par niansēm, jā. Bet tepat laikā, nu, es uz to skatos bišķi savādāk. Vai es uzskatu, ka Manchester City šobrīd ir vismaz tur 24% uz uzvaru Champions League? Nav uz... tas. Nu, tas nav. 4,3 nozīmē, ka man tad ir jāuzskata. Viņi neko nesaprot šitie bookmakeri. Nē, viņi saprot to, ka ir pietiekami daudz Jāņa, Pēteri un Andri. Kas uzliks, jā? Kas uzliks uz to iznāk. Viņi tā kā ievilin, jā? Visi jau ir psiholoģija, nejautur to, ka tu tāpat zini, ka tev liks uz City, tu zini, ka tev liks uz Barcelona, tu zini, ka liks uz esošo čempionu Liverpool. Tāpēc viņu koeficients nu, mūžīgi vienmēr būs nedaudz nosis zemē. Tās komandas, kas nāk pēc tam, tas ir savādāks stāsts. Bet, ja mēs tā skatāmies uz tādu outside chance, nu, uz tādu outsider, kurš varbūt varētu, un balstoties arī uz koeficientu, vienīgā komanda, ko es tur redzu, ir Leipzig. Oh, tīk, 67. Tāpēc, ka, kā, nu viens ir tas, ka viņi var iziet kā pirmā komanda no savas grupas. Nu, ko es teicu, ka priekš manis tās ir divas tikties, labākās. Un tikties, piemēram, Real Madrid nosacīja. Nu, viņi var tikties... Vai Paris Saint-Germain, jā. Viņi var tikties ar Real Madrid, bet tāpat laikā viņiem var ielozēt kaut kādu, piemēram, Ajax vai Valenciju, vai ielozēt tur kaut kādu Atalantu, jā, tā kā... Nu, būtu uz Slavību uzlikt? Jā, var. tā kā pieņem, uz Leicester uzlikt. Varam pieņemt. Tā, ja tu gribi uz Slavību. Nē, rekord, ka visi Krievi salikuši Maskavu. Nu, loko uz lokomotīvu. Nē, man ļoti interesē, vot, teiksim tā, atceramies, kas notika Anglijas premjerlīgā, jā, ar Leicester, jā. Man vienkārši interesē, vot no šitā bara sākot no simtiņa, nu, kurš tad var izšaut vismaz? nu, tā teorētiski. Neviens. Neviens, jā? Nu, bet Toms Hanks domāja savādāk paliet un paņēma 500 koeficientu uzlikt. Tad, kad ir, piemēram, daudz, piemēram, kad Leicester uzvarē, tās visas stāsta, ka viņi uzvarē. Nu, bet pājāks, jo tas pats stāsts pagājušajā gadā. Ir tādi fani, kas katru gadu uzliek mazās komandas vienkārši nevis tāpēc, ka viņi tic, ka viņi uzvarēs, bet vienkārši viņiem tāda, atkal runājam par angļu futbola tradīcijām. Anglijā futbola bettings jau ir, viņi vienkārši to uzliek savu 10 paundus un visu. Un pēc tam paņērts. Viņi pēc tam aizmirst vēl par to, ka viņiem pats čeks kaut kur ir. Nu, tas tā vēl, kā mūžīgi iznāk stāsts, kad, kas bija Rory McIlroy, tēvs bija golfā uzlicis uz to, kad uz kaut koeficientu 1000, kad dēlam bija kaut vēl 12 gadi, ka viņš vinnēs tur masters turnīru golfā, jā. 12 gadi? Puikam 12 gadi tēvs izdomāja, nu, reko, aiziešu uz kaut kādu, nezinu, vienu no bukijiem tur, uzprasīšu, iedodiet man koeficientu, jā, un tad viņš uzliks. Nu, uzlika apmēram tur 10 mārciņus uz koeficientu 1000. Nu, forši, puika vinnēja masters, vinnēja miljonus, jā, ka par turnīru, bet toties papam priecīgs, ka viņš savus 10. Savējiem likt jau vienmēr ir vieglāk. Nu, par to jau, tāpēc arī tā ir. Kad, vai tu domā, ka tādā Serbijā kādam serbu bukiem nebūs visvairāk risku uz zvezdu? Protams, ka būs. Protams, kad Beļģijā risks būs uz Brugi, Krievijā, jā, būs risks uz lokomotīvēm, zenītēm un tam līdzīgi, bet vai tu domā, ka kāds Krievijas bukīs satraucās par to risku? Nē, neviens nesatraucās. Vēl, vēl,
Skaidrs, mēs tagad to biznesu zinām. Nē, nu jautājums, kas man interesē, piemēram, man šitā likt, nē, man patīk uz finālu uzlikt. Piemēram, ot, kas būs finālā, divas komandas un iedot koeficients. Tas daudz interesantāk, piekrīt. Šobrīd, nu, es nē, tā, bet... tā ir, protams, loterija. Nē, bet man tāda loterija patīk, tāpēc ka, nu, piemēram, uzliec tādu Liverpool pret Tottenham, kas bija, ja nosacīt. Nu, koeficients bija ļoti labs, es domāju, pirms sezonas. Šobrīd cita izspēles kārtība, viņi lozē. Lozēji, tu jā, to var nezinu, kaut ko tādu var likt, ka tu ierauk to braketu, bet tagad to lozēji tur... Ot, tagad parunāsimies par braketu. Man viena tāda traka ideja ir, ko es vienmēr es, gribētu arī jums parunāties, piemēram, par to, vai šī vispār tā play-off kārtība ir pareiza. Vai tomēr, es tu vienu traka ideju pametīšu un jūs variet paspriest. Tagad tā... Superkalsā. Nē, nē, 16 komandas tiek atlasīts un tiek... Pēc punktiem sadalīts viss 1-16, kā, ja izcīn visvairāk punkts pirmā vieta, un tā kā NBA, ja, un uzliec 1-16, un visu laiku mājas priekšrocības ir tam, kas visaugstākā vietā. Un tā sadala 1-16, 2-15, 3-14, un tā tālāk. Kāpēc tāda formula nevar taisīt? Tāpēc, ka lai tev ir jāspēlē, tad ar visiem kaut kas ir jāizspēlē. Nu jā, bet kāpēc tāda? Tā ir visgodīgākā. Tā ir viss, prosti, te kaut kādas izlozes visu laiku. Kāpēc godīgākā? To nevēla nevar nopelnīt. Kāpēc godīgā City, piemēram, grupā spēlē pret Doņecku, ko viņiem, kas viņiem tur vēl? Doņecka, Atalanta, Dinamo, Zagreb, tāpēc, viņi dabū 12 punktus. Nē, nevar 12, 18 punkts viņi dabū, piemēram, uzvar. Tur traka nāves grupa, tie tur sadala, viņi pēkšņi savā starpā spēlēs. Kur tur godība? Nu, tur īsti nav godība. Uz to arī nevar nopelnīt. Kā tu, tu izlozīti parādīsi, nu pārdos tiesības uz izlozīti, un, sanāk, un mēs tad tikko runājām, klubi grib vairāk naudas. Nu, klubiem arī kaut kāds šmēles atlas. Šitā formula jums nav pie sirds, ja? Nās tās sirds vai ne sirds, bet tad tev ir jādomā vispār pilnīgi cita struktūra tam turnīram. Nē, bet turnīram. Vispār kā brackets, nē, es domāju, ka vai grūti mums ir prognozēt katru reizi tas jauns veidojums, tad tur ceturtdaļ finālā bija brackets, tā vien gadā kal nebija, tā bija pusfināla izlozes. Es domāju, tā, tu 1-16 būs... Kas mums ir? Nē, nu, interesantāk liktos brackets. Nu, tomēr tā kā NHL, NBA, visur ir brackets, stāsti, tu var pārdot. Champions League iet pa savu ceļu. Bet viņiem izlozēm, pēc tam tu jau var redzēt brackets. Nu, jā, nu, astot. Saprotiet, viss ir šitajā. Nu, tikai tāpēc tajā. Nav, tāpēc, ka viņi neliek tajā 16 daļu finālā. Astoteļu finālā viņi neliek tās izlases, vienas valsts izlases viens pret otru, tur tā problēma, tāpēc nav tā. Brackets nevar būt. Nu, tur visāds. Jā, jā, tur viņi nedrīkst. Tik daudz ir ierobežojumi. Ukraiņa var... nedrīkst savā starpā. Jā, Ukraiņa, Krieviem nevar. Un, jā, tur Kosovo tuvo netiks, bet... Nu ko, labi, būsim bišķiņi te pasmējušies par tādām lietām, kas varbūt nekad nav reāls, bet tagad pāriesim mēs pie spēles ģenerāls pret Pakalnu. Mums jau viens mačiņš iet vaļā. Bookmakers komentā. Jā, bookmakers mums varēs paņirgāties pa mums višķiņ, pa mūsu izvēlēm. Ja? Redz, Jānim, jau priekšā kompjūters man nav. Es likšu uz tāds. Tev ir, viņam tikai lielāks. Jā, tev ir mazāks kompjūters, viņam lielāks. Interesanti, kā mums Premier līgā iet, to varēs pēc kaut kādām desmit kārtām publicēt, apstīties. Nu, un tagad mēs dragāsim šo spēli pēc principa 1, 2, 2 un tā tālāk. Tātad katrs izvēlēsies pa 16 komandām. Sāk pirmais. Jā, un tad kas pagājušais sāk? Kas pirmo komandu izvēlējās? Labi, to mēs neatcerēsimies, bet princips ir tāds. Katrs izvēlēsies 16 komandas un saskaitīsim visus punktus, kas ir iegūši. Katra komanda no 16, kas ir iegūši punktus, saskaitīsim kopā un pasludināsim. Pēc tam uzvarētāji pirms play-off tieši. Nu ko, Jānīt, sāc jau tu varbūt. Tu jau, es zinu, ar ko tu sāks, ar Real Madrid. Nesākšu ar Real Madrid, es sākšu. Man ir divas komandas, jā? Nē, viena tevi. Man ir divas, un tad tev divas. Tu sāc ar vienu, un tad vādami divas. Jā, nu, un pokmēkars pakomentēsi. Ja viņam liksies tas interesanti. Nu, es sākšu ar... Juventus. Ai, cik skaisti tā. Man tās grupas bija jāredz bišķi. Viņš zina, ka tu savu Liverpoolu tur iebāzīs. Tā, man vajag čempi. Lai Valdis izdara savas tās divas izvēles vienkārši. Nē, nu Liverpoolu es noteikti likšu, Manchester City es likšu. Nu, jā,
Liverpool un City būtu tās divas komandas, kuras es būtu ņēmis. Vienu no viņām es būtu izvēlējies. Paldies, Arvīd, es zinu, ka tu esi manā pusē. Nu, es neesmu vienu pusē, es tik tā, tā gudri, nu, gudri spriest, jo man, man nekas nav spēles. Es varu tā, smieties, gudri runāt un, un neko neizdarīt. Tā, man tagad ir divas, jā? Tagad tev divas, jā. Viena komanda man ir Barcelona, un otra komanda man ir Real Madrid. Madridai tomēr zida. Tā kā, nu Arvīd, ko tu nokomentē, kurš uzvarēs? ar, ar acu uzmetot. Nē, augšu man patīk tev, viss labāk, tīri pats tops, jo nu, tas gan vairāk no tā, ka es, es drīzāk ticu, ka gan City, gan Liverpool būs tās divas komandas, kurām nu, pēc grupa turnīra būs. Tad tu uzvar man dot, ja? Es saku pēc augšas. Pagaidi, es tev vispār saku, kurš ko? Nu, tavu prognozi, nu iedot bookmaker prognozi, nu kurš ir labāks? Uz aci. Es tā, tagad uz aci es izskriešu cauri. Jo tas, neizšķirts, ja? Nu, nē, nu tas būtu tāds, nu kā, ja es tagad pateiktu neizšķirts, nu pēc kā tas izskatās, ja? Nu, ģipa tā, kad puikas naprinzē, bet ai, nu nezinu, nē. Nē, nu patiesībā es teiktu tā, man, kas man tev nepatīk, ir, ka tev gan Reāls, gan PSG ir uzreiz. Es vispār nezināju sākumā, kad ir, kad ir mēs pēc grupu. Tur jau vietā, tad jau City uzreiz būtu ņēmuši, viņiem jau tur ir 18 punktu garantēti. Nu, no. Anyway, redzēsim. Anyway, tas labi, es okay. Teiktu, Valdes, Valdes ir favorīts. Yes! Tajā. To es arī gribēju zināt. Labi, tad pēdējā, ko mēs gribam pieskarties šodien, tad rītā un parīt ir divi, kā teikt, ļoti interesants četras spēles, PSG Reāls, Dortmund, Barcelona, Atletico Juventus, Napoli un Liverpool. Nu, Jān, kur no šitām četrām spēlēm tev izraisa lielāko interesi? Nu, tā, pastīsimies, kurš tu mums tu nosauc, sāksim, tad pirmā spēle interesantā. PSG Reāls, Dortmund, Barcelona, Atletico, Juventus, Napoli, Liverpool. Sāksim Dortmund, Barcelona. Dortmund nespēlēs, uz jautājumu zīmes ir Messi, bet es domāju, viņš nespēlēs. Dembele, Netu, Umtiti, atkal problēmas iespējams aizsardzībā, ir daudz ielēdu. Tad kur tur Dortmund skrienoši? Es domāju, Dortmund var uzvarēt? Dortmund mājās var noņem uzvarēt punkts. Barcelona. Punkts noņems. Nu, var arī uzvarēt. Okay. Var arī uzvarēt. Nu, tas ir punkts noņems, tas ir tāpat, jā. Noņems punkts un uzvarēt. Neizšķirts. Es domāju, var uzvarēt, ne tikai neizšķirtā nospot. Mājās, skrienoši savā laukumā noteikti var pārskat pāri. Tātad lūdzu, uz Dortmunds uzvaru vai neizšķirt, ir tāda opcija. PSG Reāls, kas tur izstās? Nu, tur es jau teicu, nespēlēs Neymars. Nu, jā, bet to mēs zinām, kas nespēlēs prognozes kādu. Prognozes, ja izdarījām. Es domāju, ka būs diezgan... Neizšķirts? Tā, mājās spēlē Parīze? Jā, Parīzēm spēlē mājās. Parīze spēlē mājās. Nu, visi jautājums, kā aizies spēle arī. Azārs ir debitējis Madridē, ja Madrid saņems. Es Madridē, es domāju, nav tik liels problēmas. Ir jā, aizsardzībā spēlē. Viņam uzbrukumā ir visi, varants, visi, jā. Bet labu sezonu sācis ir Benzema. Un, nu, Parīze grupā jau viņi var spēlēt labi, bet... Tur jau tālāk skatīsimies. Nu, grūti, tādās spēlēs grūti prognozēt, kur abiem sastāv problēmas. Bet ļoti svarīgas spēles, ar citu tādā ziņā no grupas viedokļa. No Atletico Juventus. Atletico gribēs atriepties? Atletico mājās. Nu, vai tā nebūs īsti atriepšanās Juventus grupā vēl, bet... Nu, bet viņi uzvarēt gribēs pa pagājušajā gadu 0-3, tomēr. Mm. Bet es domāju, ka šeit Juventusam būs priekšrocība. Vienīgais izkritis ir Chiellini, viņa delikts viņa vietā, delikts nav labi sācis Juventusā, tas varbūt tās viens tāds mīnus, viņš varētu būt Juventusam, bet es domāju, Juventus ir favorīti tāpatām. No. Bet Atletico ir sākoši labi. Favorīti viņi nav spēlē, nav bet, tāpēc man ir šķiet, ka tas Juventus drono, bet... Kas nu, man liekas, ka Atletico var punkts paņemt, tas ir bez variantiem. Juventus ir... Nu, nē, nu, Valde, punkts var paņemt nu, šādās, kad tiekās divas komandas, kuras mēs tagad esam četrās spēlēs, punkts paņemt, tur var nu, jā, iet kurš, bet... Juventus, Barcelona, Reals un Liverpool ir visur... Ir favorīti vispār, ja, piemēram, tāpat Napoli, Atletico, Dortmund un PSG tomēr nav nu, tik liela. Jā, mēs runājam tomēr par tavām superlīgas komandām, nu tur tā ir tā spēle, nu viena, tur nezinu, viens dabū traumu, viens tur dabū sarkano. Nu mēs tāpēc runājam, kas, ko mēs gaidām tajā pirmajā kārtā? Nē, manuprāt, nu, visinteresantākais mačs iespējams būs Napoli, Liverpool. Jā, no futbola viedokļa. No skatāmības viedokļa. Tas varētu būt viens no interesantākajiem mačiem. Man personīgi, nu, kā, nu man visi aizraujošāk varbūt arī šķitīs Atletico pret Juventus. Tā spēle gan var beigties tur 1-0, 0-1, 0-0, ja. Nu, to neviens nezin. Bet tajā pat laikā, nu, man ir tas, kad
viens es tev saku, es prognozēju, jā, ka Juventus varbūt var vinēt līgu, jā. Juventus ir tā kā nefavorīts tajā mačā, kur varbūt kaut kādu vēl, jo es redzu tieši uz viņiem. Tas varbūt tāpēc to interesi izraisa, bet no futbola viedokļa Napoli pret Liverpool varētu būt viss skatāmākais. PSG pret Reālu beigās. Nu, arī tāds, interesanti spēle. Nu, spēle interesanta, bet tepat laikā, ja tur nebūs tās zvaigznes, tad tam vidējam cilvēkam viņš ieslēgs, kas tur tajam Paris Saint-Germain tur pa to laukumu skrienu, viņš tur, viņš zina reāli, vidējais cilvēks, viņš reāli zina trīs spēlētājs Paris Saint-Germain. Nu, tā, viņš zina Cavani, viņš zina Neymar un viņš zina Mbappé. Ja te visi trīs nav, viņš tā ieslēdz, viņš skatās, o jā, ir Paris Saint-Germain. Un viņš nezinu vienkārši, kas ieraudzīs tur laukuma. Navas nu, ko es sapratu, kad visi spēle, nu, pirmā kārta ir tiešām tāda izlūkošana, ja? Kas tur īsti, kā tā komanda sāk. Ne, kā... Nevar, saprot, klubi nevar atļauties izlūkot. Nu jā, bet atļauties... es tik domāju, priekš mums kā izlūkošana, nu kā ieskriešanā sezonā. Īsti nevar prognozēt, kas notiek. Un tāpēc es domāju, piedalīties fantasy games, es piedalīšos ar spēlētājiem, tā kā ļoti interesanti būtu pasakot, kā tur visiem es arī, kā var teikt, taisīt, var, pasakošu var līdzi. Jo, tad prognozes spēle prognozē visus tā kā 16 spēļu, nu, uzvarētājs nešķirts zaudēm par vēlu, jā. Jā, par vēlu tu nāc, jā. Domāt, jā. Tā kā... Jā, pagad, un tad mēs, tad mēs beidzam, un nākošo reizi mēs tiksimies jau pēc apakšgrupu turnīra, kurā jau prognozēsim nākošo kārtu, tad 16 labākās komandas tiks atlasīts, droši vien būs arī izloze uz 8 labākajām komandām, un jau mēs varēsim pirmos rezultātus jau apspriest, Arvīds varēs paņirgāties pa mums, kurš kā būs gājis. Tur jau. Nebūs, tur jau vairs nebūs ko paņirgāties, tur jau būs rezultāts. Nē, zināms, tāpēc es saku, ka tu varēsim, tad mēs varēsim pateikt, atceriesimies, kā mums gāja citās spēlēs, ka kaut kādas komandas pilnīgi izšau, un pa to būs pas interesanti. Protams. Kas paldies skatītāji, kas skatējāties, varbūt bišķi bija pa ilgu, bet Čempionu līga arī būs garš, garš stāsts un beigsies, vēl sazin, maija beigās vai jūnijā finālā. Tā kā paldies, kad Jāna un Arvīda atnācāt, un cerams, ka jums patīk. Uz man bija brīnišķīgi. Viss labi. Hehehe